Varbūt tagad ir tā, ka kaut kur es izeju vai aizeju pīs, un tad ir kaut kāds svešs cilvēki, jā, ir heiteri, ir arī ļoti daudz, kas fano par mani, fani. Nu, tas ir uz pusi, jo tu nekad neizpatiksi visiem, lai ko tu darītu. Tad rodas jautājums, tā kad tu taisīji video ar Neidu, tu reāli atbalsti viņu vai arī, tā drāma vēl tā ir visi aktuāla, domā. Jā, visi vai tā tu esi domā. par Kiviču vai par Neidu? Es ne par vienu neesmu no viņiem. Ar Neidu tas video bija, tā bija reklāma, tas bija tā kā biznesa darījums un viss. Viņš samaksāja tev par to? Jā, nu nav svarīgi, bet tas tā Nē, bija reklāma. Nē, arī, jā, mēs gribam zināt, mazu skatītāji grib zināt. Neidu tad samaksāja tev par to reklāmu, ja? Es nestāstīšu ar šo. Tu jau esi atzinusies.